jau kopš tīņa gadiem, bet ļoti izteikti kopš, manuprāt, 21, 22 gadu vecuma, to pārliecību ir nojaukušas tās pumpas. Nu, šodien tās ir vairāk jau rētas. Jā, un tad īstenībā tas visu laiku mani ir vajāja ilgus gadus. Diemžēl es esmu arī vēl no tām, kurai patīk pabakstīt viņas, kas ir... Tā mums ir, vai ne? Nu jā, bet ir sievietes, kas to dara mazāk, un protams, ka vienā brīdī, kad tev viņas ir daudz, un tev jau iestājas tādas veida panika, jo seja ir tas pirmais, ko tu redzi. Es vienmēr esmu uzskatījusi, ka mēs jau arī varam uzlikt vienkārši tekraklu un džinsas, bet tev ir jābūt tīrai sejai un tīriem matiem. Un man ļoti baida procedūras, jebkas, kas ir asāks par pieskaršanos. Un tad man likās, ka ja man dzīve atnes tādu iespēju, tad tas ir viss, tas ir jādara, jo tā ir zīme, ka, nu, Pietiek baidīties. Šeit ir vajadzīgas šīs te hialuronskābes, ir pildvielas injekcijas, un nākamais ir visai sejai un īpaši rētām, kas izceļ rētas, ir šīs te hialuronskābes injekcijas, bet kas nav fillers. Un ar katru gadu hialuronskābes, dabīgās hialuronskābes daudzums samazinās. Un tad to ir iespējams atjaunot ar injekciju palīdzību. Tas, ko es piedāvāju rētu korekcijai, ir tāda jauna, bet ļoti efektīva procedūra mūsu klinikā. Tā ir infinite procedūra, jeb radiofrekvence ar adatām. Kad ādā tīri fiziski tiek iedurtas daudz mazas adatiņas, tā būtu procedūra, kas pirmkārt uzlabotu tev šo rētu stāvokli, uzlabotu kopējo ādas struktūru, jeb kopējo ādas kvalitāti, un arī stimulētu dabīgā veidā kolagēno elastīgo šķiedru veidošanos. Līdz ar to arī šīs te nazolabiālās krunciņas tev palīdzinātos. Signe, šodien mēs veiksim tev vispatīkamāko procedūru, kāda ir mūsu arsenālā, bet ļoti efektīva. Tas būs Alma Clear Lift, augstais frakcionētais lāzers. Būs viegli silta, viegli karsta adatiņa. Ko lāzers dara? Viņš stimulē ādas atjaunošanos, ļoti intensīvu dod liftinga efektu, un tavā gadījumā viņš mazinās arī rētiņas. Un viņš ir unikāls ar to, ka es tev arī varēšu apstrādāt acu zonu, kas ir no lāzera tehnoloģiju viedokļa ļoti problemātiska. Tā ir tā viena zona, kas man kopš jau 11 gadiem un tad kopš 23, kad man bija tā infekcija, kas man ļoti ietekmēja ikdienu, paskatoties spoguli. Tas man ļoti palīdzējis, pat ne mazu solīt lielāku. Paldies un paldies tev un visai komandai par iespēju.